Once there were green fields kissed by the sun. Once there were valleys where rivers used to run. Once there were blue skies with white clouds high above. Once they were part of an everlasting love. We were the lovers who strolled through green fields. Ir jūlija vidus, Vindelfjellendabas rezervāts Zviedrijas ziemeļos. Šeit Sitras kaleta ielējā pie nelielā Hemavānas slēpošanas kurorta, akmeņainu taku starp metrājiem klātām kalnu nogāzēm, sākas mūsu vairāk kā 300 km garais pārgājiens pa Karaļu taku, ziemeļu pirmatnīgas dabas plašumos. Saulains rīts ielējā un aiz muguras vakardienas 10 km. Saule patiesi priecē, jo zinām, ka priekšā ir arī lietainās dienas. Pa kliņšu ieskauto ieleju visā tās garumā līkumo rūsganā Vastra Sietrabakena upe. Pārgājiena startā somas svēr 25 un 18 kg. Lielāko svaru sastāda pārtika un man arī rīki gājienu iemūžināšanai. Pēc nostaigātiem 25 km apmetamies Tarnasjauna ezera krastā. Tā kā šajā sezonā valda polārā diena, varam būt izvēlīgi meklējot apmetas vietas ar labāko skatu. Ar dehidrētu pārtiku esam nodrošinājušies visām 14 dienām, kas ļauj nelauzīt galvu par provīziju papildināšanu. Rīts ūdeņu tuvumā ir piepildīts ar šo platuma grādu vasarai tik raksturīgu asinsūcēju mākoņiem no sīkiem knišļiem līdz zunduriem. Tomēr vilina gan ūdeņi, gan tie, kas tajos mīt. Šie ir nebeidzami plašumi, kuros ir viegli aizsapņoties. At the end of summer we set off like trains in that hot weather walking, no sign of rain, we rode about 30 miles stopping only for barley water. 3 sons of parents and another pair of parents started Walking down tracks, walking down tracks, walking down tracks, walking down the tracks. Smoke from the forest fire filled up the air. Oh, we jumped in the lake tide, in hard on the bare hand, and then kept traveling on. punch us through the darkness, the full moon glowing orange. In the woods we found a spot to rest on the tracks, walking on the tracks, walking on the tracks,
Walking on the tracks, we went walking on the tracks. Walking on the tracks, walking on the tracks. Šīs rīts sākas vējainos klājumos, jau 1000 metrus virs jūras līmeņa. Feeling of walking without a care. Neizmērojamajā skrājumā beidzot tā patiesi var apjaust, cik mazi vieni šeit esam. Varbūt ne pilnīgi vieni. Ir arī baltirbes. Lai arī līst, ainava priecē acis. Dienas beigās esam tikuši līdz Amarnās ciematam. Kopumā jau pieveikti 84 km. Naktsmītēji fonā šņāc Baltijas jūras lašupe Indelauden. Rīts iesākas cerīgi ar gaišziliem atvērumiem debesīs un saules stariem. Taču visai drīz klājumā dabūjam kārtīgu gāzienu, kurā morāls celšanai nolēma uzrīkot tējas pauzi. No 12 neuzturēt. Jau neuzturēt. Jā, lietām dienas. Noieti 106 kilometri. Vienkāršība ainavā un dziesmās ir tas, kas vislabāk raksturo ziemeļu dabu. Apmedamies pie maza ezeriņa netālu no Adolfstrjuma ciemata. Nākamā diena aizrit Lietuvu lēkājot un līkločojot pa akmeņainām kalnu takām, purviem un ezeru piekrastēm. Vakarā lietus mitējas un izdodas atrast labu apmetas vietu ezera krastā pie Jakvika ciema un tikt pie sīgas, ar ko papildināt vakariņas. Sasniegts pirmais ūdeņšķērslis, kam karaļtaka paredzējusi airēšanos pāri. Ja tavā krastā ir 2 laivas, tad esi veiksminieks un airēšanās draud tikai 1 reizi. Ja laiva ir tikai 1, tad ūdensceļš jāmēro 3 reizes, aizvelkot 1 laivu no otras puses atpakaļ. Tad 320 metri pārvēršas teju kilometrā.
Necila koku plāksnīte vēsta, ka sasniegts polārais loks. Pēc kāpiena augšup pāri ielai paveras Gieci gaisa kalns, kārtējā fantastiskā panorāma, pie kuras gribas pakavēties. Šajā brīdī pieveik 200 km no kopējā maršruta. Šī ir bijusi viena no nogurdinošākajām dienām ar varenu kāpienu augšup un garu nolaišanos leju pa nogāzi caur bērzu biežņām un pāri akmeņu laukiem. Blessing in disguise. Sasniegts Sareka Nacionālais parks, kalnainākais apgabals Zviedrijā ar neskaitāmām virsotnēm un dziļām ielejām. Laitavu ezers. Tirkīzilo krāstu piešķir Rapalvena upes nestie ledājkošanas ūdeņi. Priekšā 2,5 kilometru airējiens pāri šīm ezeram. Laivai salūzis viens dūlis, bet to balansēt palīdz krastā satikts francūzis, kas atgādina tēlu no Pēdējā Mohikāņa.
Šī ir Sareka Nacionālā parka vizītkarte. Rapalven upes delta un Skierve klīns. Spēja pienākt pērkona negaiss un telti būvējumi jau lietus gāzē. Negaiss gan ātri beidzas. Kopumā pieveikti 300 km, pēdējais kāpums un priekšā vieglākais posms pa ieleju. Šis būs pēdējais vakars uzticamajā teltī, kas jau 13 dienas ir mūsu mājas. Pēdējo nakti uz Karaļtakas jau civilizētos apstākļos aizvadīsim kalnu Miteklī Soltuluktā. Ar to arī mūsu 327 km garais pārgājiens Zviedrijas ziemeļos ir galā.